17. martā tieši ap pusdienlaiku pie Krievijas vēstniecības izveidojās vēlētāju rinda. Šajā brīdī, atsaucoties Krievijas opozicionāra sievas Jūlijas Navaļnajas aicinājumam, sanāca pret Putina noskaņotie pilsoņi. Nu es šeit tāda izskata, lai būtu redzams, ka mēs esam pret Putinu, pret varu, par Ukrainu. Mums tagad nav patikami būt par Krieviem un tas šausmīgi saupīgi. 10 gadus Latvijā dzīvojošais Vladimirs uz jautājumu, vai tic, ka tiks uzrādīti godīgi balsošanas rezultāti, atbild noraidoši. Nevieru. Neticu, un tāpēc es šeit neesmu vēlēšanu sakarā. Esmu pret Putinu, pret karu, pret Krievijas politiku. Pat ja neuzrādīs objektīvus skaitļus, cilvēki joprojām redzēs, ka patiesībā Putinam nav atbalsta. Krievijas varas uzrādītie dati liecina, ka Rīgā no atnākušā nepilna 1000 pilsoņu pār esošo valsts vadītāju Vladimiru Putinu esot bijis vairākums – aptuveni 70%. Tas gan ir mazāk nekā pirms 6 gadiem. Pēc mūsu novērojumiem pār bija lielākoties pensijas vecuma cilvēki. Esmu par Putinu. Es par viņu atdošu visu savu dvēseli. Bet viņš uzbruka Ukrainai, jums viņu nav žēl? Rietumi jau uzbruka un visus ieročus tur atveda. Mēs, Krievija, tikai aizstāvamies. Хороший мужик. Labs vīrietis, labs vadītājs, ko vēl vajag? Что ещё надо? Ну, а то, что напал на Украину? А? Un tas, ka viņš uzbruka Ukrainai? Он не напал. Viņš neuzbruka. Ukraiņi paši ir vainīgi, nacionālisti. Nacionalisti. Pārsvarā Putina atbalstītāji izvēlas savus vārdus neatklāt. Vairāki no mūsu aptaujātajiem ir tie, kuriem pērn bija jāapliecina valsts valodas zināšanas. Šī sieviete valodas eksāmenu ir nokārtojusi, bet atnākusi atdot savu balsi par Putinu, jo ar savu dzimteni uzskata Krieviju. Latvija taču nekaro. Kāpēc man par kaut ko būtu vai nebūtu jāiestājas? Un kā pieder Krīma? Krīma ir Krievijai. Savukārt šī Putina atbalstītāja otrādi valsts valodas pārbaudi nokārtot nav spējusi, izkritusi divreiz. Un kaut par savu dzimteni viņa sauc Latviju, tagad grasās pārvākties uz dzīvi Krievijā, Maskavā, kur viņai dzīvojot 6 māsas. Es esmu par Putinu, tāpēc es eju balsot. Jo tas, ko šeit dara, es esmu šeit piedzimis, 51 gada darba stāžu. Un ko jūs darāt? Dzenat cilvēkus prom? Pasākumu gaitu ir stingri uzraudzījuši valsts drošības dienas darbinieki. Latvija bija vienīgā, kas šo imigrācijas kontroli ieviesa pilnībā visiem, salīdzinošanu mūsu Lietuvas un Igaunijas kolēģiem. Pēc PMLP datiem šobrīd 4 personām, kuru dokumentus pārbaudīja pie Krievijas vēstniecības, draud izraidīšana, jo viņu uzturēšanās atļaujām bija beidzies derīguma termiņš. Mums ir zināms, ka tie ir Krievijas pilsoņi, kuri neiesniedza dokumentus uzturēšanās atļaujas iegūšanai atbilstoši imigrācijas likuma grozījumu prasībām. Šie 2022. Gadā pieņemtie grozījumi attiecas uz 24 000 Latvijā dzīvojošu Krievijas pilsoņu. Arī šobrīd valsts valodas pārbaudes turpinās un līdz martam to ir nokārtojuši nepilni 6 500 cilvēku. Kā norāda PMLP, Eiropas Savienības pastāvīgā iedzīvotāja status piešķirts aptuveni 13 000 pilsoņu. Dažāda veida termiņu uzturēšanās atļaujas 2 500. Ap 1000 Krievijas pilsoņu ir zaudējuši tiesības atrasties Latvijā. Par 200 cilvēkiem ir zināms, ka viņi jau ir izbraukuši. Skatoties par to, ka diezgan daudz personas ir izbraukušas pašas, tad ir skaidrs, ka nu, viņi nevēlējās mācīties ne valodu, ne kārtot tālāk kā satiecības ar mūsu valsti. Tiem Krievijas pilsoņiem, kas tomēr vēlas palikt Latvijā, iesniedzot dokumentus, ir jāpauž arī sava attieksme par Krievijas sākto karu un Ukrainas teritoriju okupēšanu. Pēc PMLP sniegtās informācijas aptuveni 100 cilvēku nav šīs anketas aizpildījuši un tāpēc uzturēties Latvijā viņiem būs liegts. Cilvēki arī saka, ka nu jā, es tagad aizpildīšu un ja nu gadījumā šī informācija nonāks Krievijas pusē,
un tad pret viņu varbūt kaut kādas represijas. Pie vēstniecības satiktie Krievijas pilsoņi, kuriem bija jāaizpilda anketas un jāatbild, kam tad pieder Krīma un Donbass, saka, ka savu īsto pārliecību viņi nebija atklājuši. Jā, es meloju, lai saņemtu savu pensiju. Es jums saku godīgi, tas arī viss. Kam tad pieder Donbass, kurai valstī? Nedrīkst atbildēt uz šiem jautājumiem. Es saņemu Latvijas pensiju, man to atņems. Tāpēc uz šo es nevaru atbildēt. Arī kaimiņu valstī Lietuvā kopš 2022. Gada beigām visi Krievijas un Baltkrievijas pilsoņi, kas vēlas saņemt vai pagarināt uzturēšanās atļauju Lietuvā, elektroniskajā formā saņem līdzīgus jautājumus, paužot savu attieksmi pret Krievijas agresiju. Un šogad ir plānots pārbaudīt vēl plašāk, ar mērķi anketēt visus Krievijas un Baltkrievijas pilsoņus Lietuvā. Līdz šim drošības apsvērumu dēļ liedza vai anulēja dokumentus vairāk nekā 5000 Baltkrievijas pilsoņu un 250 Krievijas pilsoņiem. Pērn mēs anulējām 84 pastāvīgās uzturēšanās atļaujas tiem Krievijas pilsoņiem, kuri ir dzīvojuši Lietuvā kopš neatkarības atgūšanas, bet kuri joprojām atbalsta Krievijas režīmu vai kuriem joprojām ir sakari ar Krievijas varas iestādēm. Arī Latvijā Krievijas pilsoņu pārbaudes varētu vērsties plašumā. Satversmes tiesas spriedumā par imigrācijas likuma grozījumiem ir norādījusi, ka no prasībām sniegt dokumentus ir izlaista to Krievijas pilsoņu grupa, kuri saņēmuši pastāvīgās uzturēšanās atļaujas saskaņā ar iepriekšējā likuma normām. PMLP skatījumā tādu ir aptuveni vēl 1500. Nacionālā apvienība uzskata, ka tā grupa ir lielāka. Nākamnedēļ apvienība plāno piedāvāt jaunos imigrācijas likuma grozījumus, lai šo tvērumu paplašinātu. Tāpat apvienība gribētu pātrināt izraidīšanas procesu, lai izraidīšana notiktu 24 stundu laikā kopš izbraukšanas rīkojuma izsniegšanas. Grozījumus apsver arī Nacionālās drošības komisija. Jā, šobrīd būtu priekšrocīgi, varbūt sākt stāstīt detaļās, bet ir paredzēti arī atsevišķi potenciālai grozījumi, kas varētu uzlabot valstī kontrolu attiecībā uz Krievijas pilsoņiem. Uz visiem vai tikai tiem, kas bija iepriekš nepilsoņi? Šai gadījumā uz visiem. Tas, ka Latvijā ir cilvēki, kas liecas atbalstīt Putina darbības, nav noslēpums. Taču kā plāno rīkoties ar šiem cilvēkiem, ja neskaita drošības un valodas zināšanu pārbaudes, vienotas idejas nav. Piemērs kaut vai par izglītības reformu. Tagad viss mācīties latviski. Labi, tas ir ļoti labi. Bet es neesmu dzirdējis, ka kāds nopietni runātu par vienotām skolām. Ja? Tā ideja par mazākumu skolām, mazākumu tautību skolām saglabājas. Ja? Teiksim, šis ir tāds karstais kartupēls. Ja? Mēs tā esam baigi daudz izdarījuši. Mums ir attīstīta digitalizēta latviešu kultūrtelpa. Tagad mums ir jāsaprot, kā šī kultūrtelpa būs ilgspējīga. Kā mēs varam to piedāvāt citiem šeit Latvijā, piedāvāt nevis uzspiest ar rīkojumu, ar kaut kādām kartona fasādēm, kas īsti nedarbojas ar sodiem, ar diezgan, teiksim, tādu izslēdzošu retoriku, mēs redzam, ka tas viss nedarbojas. Un tad ir jautājums, vai viss šīs kamols nav arī tas, kas stumj tos cilvēkus arī Putina virzienā. Ja?